Lai žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šajā dienā mēs pārdomāsim Dieva vārdus no Lūkas evaņģēlija 7. Nodaļas. Drīz pēc tam Jēzus devās uz pilsētu sauktu Naina, un kopā ar viņu gāja mācekļi un liels ļaužu pūlis. Kad viņš jau tuvojās pilsētas vārtiem, redzi, iznesa kādu mirušo, mātes vienīgo dēlu, un viņa pati bija atraitne, un līdz ar viņu bija liels pūlis pilsētnieku. Atraitni ieraudzījis kungs iežēlojās par viņu un tai sacīja, neraudi. Pienācis klāt, viņš aizskāra zārku, nesēja apstājās un viņš sacīja, jaunekli, es tev saku, celies augšā. Mirušais piecēlās sēdus un sāka runāt, un Jēzus atdeva viņu mātei. Visus pārņēma bailes un viņi slavēja Dievu. Liels pravietis ir cēlies mūsu vidū. Dievs ir uzlūkojis savu tautu. Šī vēsts par viņu izgāja pa visu Jūdeju un tās apgabalu. Āmen. Mīļais Kungs un Dievs, mēs Tev pateicamies arī šajā dienā un brīdī, ka Tavi dzīvības vārdi ir atnākuši arī līdz šeienai, arī līdz šim brīdim, ka Tu tos mums esi dāvājis. Tāpēc, Dievs, mēs lūdzam pēc Tava svētā gara palīga, kas liktu dziļi mūsu sirdīs Tavu vārdu patiesību, lai ticība vairotos un mēs arī savā dzīvē nestu labus augļus. Svētī Dievs mūsu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mums katram dzīvē ir dažādi aicinājumi. Mums ir dažādi amati, ko mēs pildām. Kāds savu dzīves aicinājumu piepilda, būdams uzņēmuma vadītājs, cits atkal ir grāmatvedis, cits, kā mēs sakām, ir melnā darba darītājs, cits ir šoferis, cits noliktavas vadītājs un tā tālāk un tā tālāk. Profesiju katalogā mēs varam atrast simtiem dažādu laicīgo aicinājumu aprakstus. Tie visi ir ļoti labi un vajadzīgi. Bet tiem visiem pāri stāv kāds cits aicinājums. Kāds uzdevums, kuru neviens nedrīkstētu palaist garām. Un šis uzdevums ir iepazīt Jēzu. Jā, ne tikai zināt par viņu, bet iepazīt viņa amatu, viņa aicinājumu, viņa sirdi. Visu to, ko viņš mūsu labā ir darījis un aizvien vēl turpina darīt. Mūsu dzīves virsuzdevumu mēs varētu aprakstīt ar Jāņa evaņģēlijā lietotajiem vārdiem. Vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Mūsu dzīves virsuzdevums ir caur Dieva vārdiem nākt pie patiesas ticības, ka Jēzus ir Dieva dēls, Dieva sūtītais glābējs, kurā kā mēs, kas ticam, iemantojam grēku piedošanu un mūžīgo dzīvošanu. Šis patiešām, mīļā draudze, ir ļoti svarīgi. Ir svarīgi, ka mēs katrs savā dzīves aicinājumā un amatā esam uzticami un esam labi sava amata pratēji. Bet Kungs Jēzus ir tas, kas iedod mūsu dzīvei īsto jēgu, spēku un dzīvību. Ar viņu kopā savītā dzīvē amats un aicinājums vairs nav tikai tāds ārējs darbs, ko mēs darām. Kaut kas tāds, kur varbūt mēs mēģinām izdzīvot un meklējam drošību savai dzīvei. Dzīvei kopā ar Jēzu arī mūsu ikdiena
tiek svētīta ar prieku un mūsu laicīgais aicinājums kļūst par svētību un kalpošanu mūsu tuvākajiem. Tātad mūsu ticības dzīves virsuzdevums ir iepazīt Jēzu, nākt pie ticības, palikt ticībā un šādā ticībā palikt visu savu mūžu. Bet šī mūsu ticība uz Jēzu ir vienmēr jāvairo, tā ir jāstiprina. Tā vienmēr var pieaugt un tā ir jāaug, tā ir jākopja un jāstiprina. Citiem vārdiem bez Dieva vārda avota tā nonīkst, apdziest un aiziet bojā. Tāpēc es šeit stāvu jūsu priekšā ar savu aicinājumu, lai jums cik vien spēju rādīt un mācītu, cik Jēzus mums ir katram dārga dāvana. Viņš mums ir vajadzīgs vairāk kā gaiss, ko mēs elpojam, ūdens, kuru uzņemam, saule, kurā mēs sildāmies. Viņš ir patiesais mūsu dzīvības avots, ūdens, kas atspiedzina dvēseli, mūsu taisnības saule, kas spīd un atklāj mums Dieva mīlestības un žēlastības pilno sirdi. Un tiešām, lai arī šīs dienas sprediķa teksts vairo mūsu ticību un sien tās mūsu sirdis pie Jēzus. Un tā mūsu šīs dienas sprediķa teksts iesākas ar vārdiem. Drīz pēc tam Jēzus devās uz pilsētu sauktu Naini, un kopā ar viņu gāja mācekļi un liels ļaužu pūlis. Drīz pēc tam, pēc kā? Šis nākamais notikums, ko mēs šodien apskatām, nāk pēc neparastā notikuma Kapernaumā, kur Jēzus izdziedināja kāda centuriona vergu. Šo notikumu mēs aplūkojām iepriekšējā svētdienā. Bet galvenais, ko mēs pārdomājām, bija centuriona ticība. Tā bija stingra pārliecība par Jēzus vārdu spēku, ka Jēzum nepieciešams sacīt tikai vienu vārdiņu un viss notiek. Un notika. Jēzus sacīja vārdu, kas pieceļ un dziedina, un centuriona mīļais vergs tika dziedināts. Evaņģēlists Lūka mūs tad ved tālāk un stāsta par nākamo notikumu, kas notiek drīz pēc notikuma ar centurionu kalpa izdziedināšanu. Jēzus dodas uz pilsētu sauktu Naini. Ar viņu kopā iet viņa mācekļi un līdz ar viņiem liels ļaužu pūlis. Kad viņš jau tuvojās pilsētas vārtiem, redzi, iznesa kādu mirušo. Mātes vienīgo dēlu viņa pati bija atraitne. Un līdz ar viņu bija liels pūlis pilsētnieku. Šeit mums tiek aprakstīts viens no tādiem sliktākajiem variantiem, kas varētu notikt ar sievieti toreizējā tuvo austrumu apgabalā. Mums tiek pateikts, ka šī sieviete bija atraitne. Tātad viņa bija zaudējusi savu vīru. Protams, šeit ir sāpes par zaudējumu, bet tam blakus nāk vēl bailes un nedrošība par savu tālāko likteni, jo toreiz jau nebija kaut kādas pensijas vai fondi, kas šādas atraitnes atbalstītu. Ja nebija nekādu tuvinieku, tad šāda sieviete atraitne bija pilnīgi neaizsargāta, gan finansiāli, gan arī fiziski. Tāpēc atraitnes visbiežāk tā vien spēja savu dzīvību vilkt, prasot no citiem žēlastības dāvanas jeb ubagot. Bet mūsu šīdienas notikumā aprakstītajā atraitnē pēc vīra zaudēšanas bija vēl kāds maziņš cerības stariņš. Tas bija viņas dēls. Vīra vairs nebija, kas varētu par viņu parūpēties. Bet jā, ir vēl dēls, jaunietis. Viņš gādās un pasargās. Bet tad notika tas, ko šī nabaga atraitne gaidīja vismazāk.
arī dēls nomira. Vīra nav, dēla nav, nav drošības, nav miera, nav cerības. Sāpes un sēras velk viņu pašu tumsas un nāves ielajā. No lūk pie pilsētas mainas vārtiem sanāk kopā divas ļaužu grupas. Caur vārtiem iznēs atreitnes mirušo vienīgo dēlu, un pretim šim bēru jeb nāves gājienam pretim nāk Jēzus ar saviem mācekļiem un arī ar lielu sekotāju pulku. Notiek nozīmīga sastapšanās. Notiek nozīmīga divu pasauļu sastapšanās. Bēru gājiens sastop Jēzu. Un kas tad notiek tālāk? Atraitni ieraudzījis kungs iežēlojās par viņu un tai sacīja, neraudi. Atraitni ieraudzījis. Jēzus nepagāja vienaldzīgi garā. Viņš dzīvības un cerības kungs nevarēja paiet garām sāpju un skumju salaustajai atraitnei. Jā, lai nu kurš, bet kungs Jēzus tiešām zināja, kas ar viņu notiek un var notikt. Viņš iežēlojās par atraitni un tai sacīja, neraudi. Vai neraudāt? Kā šādā brīdī varētu neraudāt? Ja šis mudinājums neraudāt nāktu no vienkārša cilvēka mutes, tad tas drīzāk skanētu kā tāds cietsirdīgs apvainojums. Tagad ir jāraud, jo ļoti sāp. Tik ļoti sāp, ka no sāpēm varētu zaudēt prātu. Bet dzīvības kungs Jēzus saka, neraudi. Bet ja viņš to saka, tad tam ir kāds zināms pamats, un viņš zina, ko vēlas darīt. Pienācis klāt, viņš aizskāra zārku, nesēja apstājās, un viņš sacīja, jaunekli, es tev saku, celies augšā. Mirušais piecēlās sēdus un sāka runāt, un Jēzus atdeva viņu mātei. Pēc pamudinājuma neraudi, Jēzus izdara kādu neparastu lietu. Viņš pienāk klāt un aizskar zārku. Un te ir kaut kas tāds, ko mēs mūsdienās neuztveram. Toreizējā pasaulē to darīt nedrīkstēja, jo aizskart zārku ar mironi nozīmē palikt rituāli nešķīstam. Bet atkal tā tas būtu, ja nesakotu tālākais. Jēzus sacīja, jauneklis tev saku celies augšā. Un jauneklis piecēlās sēdus, sāka runāt. Jēzus atdeva viņu mātei. Nešķīstā nāve nespēja aptraipīt dzīvības kungu Jēzu. Kad Jēzus kaut ko nešķīstu aizskara, tad nevis Jēzus kļūst nešķīst, bet nešķīstībā ir jāatkāpjas. Bet te ir vēl kaut kas vairāk, kas mums būtu jāpamana. Jēzus sacīja dzīvības vārdus. Jaunekli, es tev saku, celies augšā. Visu atkal paveica Jēzus dzīvības vārdi. Jēzus runāja un tā notika. Un šajā visā stāstu kopumā ir kāda interesanta secība. Pirms tam Kapernaumā Jēzus sakot savus dzīvības vārdus dziedina smagi slimo centurionu vergu. Vēl nedaudz un vergs nomirtu. Bet Jēzus spēka pilnā dziedinošā vārda viņš būtu nomiris. Vai šeit var iet vēl vienu soli tālāk? Mūsu šīs dienas pediķa teksts parāda, ka var. Jēzus pilsētas nainas vārtos sastop bēru gājienu. Viņš iežēlojās par atraitni un uz mirušo atraitnes dēlu saka dzīvības spēka pilnos vārdus jaunekli celies augšā. Un tā notika.
smagi slims, kas tūlīt jau nomirs, izdziedināts. Nāves uzvarēts jauneklis tiek augšām celts. Vai šī ir Jēzus kalpošanas virsotne? Vai var būt vēl kaut kas vairāk, ko viņš var mums darīt? Jā, jā un vēlreiz jā. Jēzus arī šodien dara savas draudzes vidū savus brīnišķos darbus, un šie darbi pārsniedz slimo dziedināšanu un mirušo augšām celšanu. Kādi jau gan domātu, ka slimo dziedināšanu un mirušo augšām celšanu ir lielie Dieva darbi, bet tā tas nav. Jēzus darbs, kas pārsniedz mūsu visu saprašanu, mūsu prātu, viņa darbs, kas stāv pāri slimo dziedināšanai un mirušo augšām celšanai, ir viņa darbs, kur viņš pats sevi ir nolicis par upuri, lai ar savām pie krusta izlietajām asinīm dāvātu mums grēku piedošanu un mūžīgo dzīvību. Mūsu Kunga Jēzus lielais darbs ir tas, ka viņš mūs garā mirušos dara dzīvus. Ieklausieties, ko apostols Pāvils par to saka. Jūs esat līdz ar Kristu abedīti kristībā, kurā arī jūs caur ticību esat augšām celti Dieva spēkā, tā spēkā, kas viņu atmodināja no mirušajiem. Jūs, kas bijāt miruši savos grēkos, Dievs darīja dzīvus līdz ar Kristu, dāvādams mums visu grēku piedošanu. Kad mēs tiekam kristīti, tur parasts ūdens ar Dieva vārdiem savienots un viņa pavēlēja ietverts to par īstu dzīvības ūdeni. Svētajā kristībā mēs caur ticību tiekam augšām celti Dieva spēkā jaunai dzīvei. Kristībā Dievs nomazgā visus mūsu grēkus. Viņš mūs dara dzīvus, dāvādams mums visu grēku piedošanu. Un svētajā kristībā, Kristus darbu sludināšanā un grēku piedošanas pasludinājumā darbojas tieši tas pats spēcīgais un spēka pilnais Dieva vārds. Jā, mīļā draudze, tie paši spēka pilnie, Dieva spēka pilnie vārdi, kas dziedināja centurionu kalpu un augšām cēla atraitnes mirušo dēlu. Jauna dzīve grēku piedošanā. Jauna dzīve līdz ar Kungu Jēzus svētajā kristībā. Daudzi mūsdienu smējēji sacītu, nu tik vien, kas tad tas ir, ko tur līdz zīdājuma kristība, apšļakstīšana rūdeni, ko tur līdz tik vienkārši Dieva vārdi, kur tiek pasludināta grēka piedošana. Jā, dodiet mums pārticību, dodiet mums zīmes, brīnumus, dziedināšanas, mirušu augšām celšanu. Jā, jā, tur ir īstais dzīvais Dievs. Ai, mīļā draudze, neļaujiet sev pīvilt arī šajos laikos. Arī šajos laikos, kad apkārt klejo dažādi novirzieni un turpina maldināt vienkāršo cilvēku prātus. Es vēlos iekalt šajās baznīcas sienās un vēl daudz vairāk jūsu sirdīs un prātos, ko jau esmu jau sacījis, un es atgādināšu atkal un atkal no jauna. Dzīvais Dievs ir vienīgi tas Dievs, kas piedod grēkus. Dzīvais Dievs ir tas Dievs, kas mūs kristībā augšām ceļ, grēkus piedod un mūžīgo dzīvošanu dāvā. Kur tad palika centurionu mīļais vergs? Tāpat jau reiz nomir. Kur palika pats ticības pilnais centurions? Arī nomir. Un kur palika no nāves vožām izrautais atraitnes dēls?
nu tāpat jau reiz nomira. Tas, ko Jēzus toreiz darīja, bija tikai tādas īslaicīgas dāvaniņas. Es atļaušos pat sacīt, tie bija tikai tādi nieki vien, salīdzinājumā ar tām dāvanām, ko viņš mums dāvā šodien. Grēku piedošana, Kristus nopelna dēļ, kas atņem nāvei īsto spēku, lūk, draudzi, tā ir īstā dāvana. Grēku piedošana, kas ieved mūsu mūžīgā dzīvošanā, lūk, tā ir īstā dāvana, tur darbojas dzīvais Dievs. Dzīvais Dievs ir tas, kas mums piedod grēkus. Un šis mūsu dzīvais Dievs apostoļa Pētera vārdiem sakot, ne jau ar iznīcīgo, ar zeltu vai sudrabu, izpirka mūs no nīcīgās dzīves, ko esam mantojuši no tēviem, bet ar dārgajām asinīm, ko izlēja Kristus, nevainīgais un neaptraipītais Jērs. Es gribu pazīt, un es gribu, lai jūs pazīstat tikai šo dzīvo Dievu. To, kas par mums pie krusta ir miris, asinis izlējis, augšām cēlies, un arī šobrīd nāk pie mums ar saviem dzīvības vārdiem, lai piedot mums grēkus, mūžīgo dzīvību dāvātu, mūsu dzīves atjaunotu. A Kungs Jēzu Kristu, Tu dzīvā Dieva dēls, Tu Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums un dod mums savu mieru. Āmen.